vēl par kāda profesora, peldēšanas profesora vizīti Rīgā, Reinis Ošnieks. Latvijas Olimpiskās komitejas un Olimpiskās solidaritātes programmas atbalstu Rīgā ieradies kineozoloģijas profesors Reinis Haljams, kuram ir vairāk kā 30 gadu pieredze strādājot tieši ar peldētājiem. Speciālists no Igaunijas strādājas ar gandrīz visu peldēšanas lielvalstu komandām un tagad ar zināšanām dalās arī Latvijā. Pieredzējušais Haljams atzinīgi vērtē mūsu sportistu peldēšanas tehniku, taču atzīst, ka ar to vien nepietiek. Basic skills and basic Pamatiemaņas un pamatzināšanas jūs treneris sportistiem ir iemācījuši, bet mūsdienās ar to ir par maz. Jāpievērš uzmanību katram sīkumam un tāpēc esmu šeit. Lai uzlabotu rezultātus, profesors filmē sportistus ar četrām kamerām un pēc tam veic detalizētu tehnisko analīzi, pētot startu, peldēšanas stilu, pagriešanos un kļūdas speciālā datorizētā programmā. Iespējams, galvenie iemesli, kas neļauj pacelt Latvijas peldēšanu augstākajā līmenī, ir nepilnības fiziskajā sagatavotībā un izturības trenēšanā, iespējams arī treniņu procesa organizēšanā, bet tehniski latvieši nav tik slikti, kā esat iedomājušies. Šobrīd tikai viens Latvijas sportists Uvis Kalniņš izpildīs B normatīvu Londonas olimpiādai. Lai izcīnītu tiesības startēt šā gada nozīmīgākajā sporta notikumā, laika vairs nav daudz. Pēdējā iespēja būs maijā. Kandidāti ir vairāki, teiksim, atbilstoši tā atlases pēdējā, kur notiks droši vien Eiropas čempionātā, kur mums ir 12 cilvēki pieteikti šobrīd. Federācijas prezidents pauda prieku par mūsu jaunajiem peldētājiem, kuri pēdējos gados uzrāda arvien labākus rezultātus. Tikmēr profesors Haljams prognozē, ka Latvijai daudz spēcīgāks sastāvs būs Olimpiskajās spēlēs 2016. Gadā, ja vien mazliet pamainīsim sistēmu un treniņu procesus.